Tu esi dzirdējis? Jā, galīgi nezinu, tad jau mēs parādām. Aptuveni jau ir, vai ne? Es bet tā kā tu nepārvaldi šo instrumentu, tā vien būs. Kaspar, tu esi šo dziesmu dzirdējis? Nē. Tiešām? Nu tad, nu, ne, jūs mēģiniet minēt tāpat. 30 sekundes. Ēters ir dārgs, sākam. Okay, bet mēs varam vienā prioritāte vai arī viņš. Nav jāspiež, jūs vienkārši minat. Mēs tikai minam, ja? Jā. Okay. Jā. Cik vien var. Iespējas ātrāk atpēc. Visas, kur? Vai lēnāk. Laiks ir sācies, aiziet. Liedagā. Liedagā! No kurienes? No kurienes? Ļoti labi, tev izdevās. Ja našu poveču potiem.